padomā vēl kāds stāsts, kas pavisam noteikti varētu kļūt drīz arī par pilsētas leģendu. Proti stāsts ir par baiso Gaļazaru liftu. Ar to pabraukāties devās Saiva Luste. Divas tukumnieces ieradās Rīgā Gaļazaras slimnīcā uzlabot veselību pie Rīgas ārstiem. Iekāpa liftā, iespieda vajadzīgo lifta pogu, taču pēkšņi lifts sāka nesties augšu pleju un atdūrās pagrabā. Zvanīju saviem mazajiem un vienkārši lūdzos un sākām tas cēvreiz skaitīt. Un tas bija vienkārši trāk, jo es jau raudāju, es biju histērijā. Trākākais brīdis bija tas, kad izslēdzās gaismu liftā. Un mēs vairs neko neredzējām. Tad spiedām to zvana pogu, tad to dispečera pogu, kas ir, un tad nekas vienkārši nedarbojās. Mēs bijām 11. Stāvā. Vislielākās bāzes bija tās, ka lifts vienkārši sāks krist lejā. Un tad viņš bija vienkārši iesprūdis kaut kur pa vidu, tā kā nevarējām saprast starp stāviem. Pēc pusstundas meitenes paniski sāka sist pa lifta durvīm, līdz kāds beidzot viņas sadzirdēja. Un tad ieradās cēlais bruņinieks ar instrumentu kasti rokā. Atrodu liftu mēždu etažami pirmam i nulivim pasadošanam. Es pateicu viņam, ka viss kārtībā, es tūlīt izdarīšu visus, lai viņu izņemt no liftas. Ironiski, cilvēki uz Gaļazaru slimnīcu atbrauc veselāki nekā aizbrauc. Un šīs sievietes nav vienīgās, kuras lifta dēļ bijušas tuvu sirdslēkmei. Cik reizi jums ir nācis šādi atbrīvot cilvēku? Sutkam, vienu reizi. Ņemot vērā šo liftu vecumu, tas ir 30-35 gadi, tas ir labs rādītājs. Mūsu firma dara visu, ko var. Maina detaļas, bet tomēr rodās tādi gadījumi, bet lifti ir pietiekami labā tehniskā stāvokli, lai tu neapdraudētu pasažierus. Ja lifta iestriešana reizi diennaktī šķiet normāla, tad kāpēc nedarbojas dežuranta poga, lai nelaimē nonākušie vismaz var pasaukt palīgā? Nebija zvana. Šeit Saiva no 4. Studijas. Vai jūs mani dzirdat? Kas noticis? Mēs neesam iesprūduši liftā. Uzraugošais SIA liftus apsekojot katru dienu. Bīstamo iekārtu datu bāzē, kas ir patērētāju tiesība aizsardzības centra pāraudzībā, Austrum slimnīcā reģistrēti vairāk kā 60 lifti. Visiem saulaicīgi veiktas pārbaudes. Tā stāv rakstīts uz papīra. Protams, man ir jāatvainojās meitenēm par to, ka viņām ir nācies pārdzīvot tik nepatīkamas un spēcīgas emocijas. Dīvaini, ka patērētāju tiesību sargātāji par Austrum slimnīcas liftiem nav saņēmuši nevienu sūdzību. Tas bija pagrabstāvs, kur mēs vienkārši izkāpām un domājām, ko mums tagad darīt? Ar to pašu liftu braukt augšā vai meklēt citu liftu? Mēs pagājām bišķiņu tālāk un tur bija vienkārši tāda, ka šausmu filmā, skats no šausmu filmas. Es nezinu, tas bija morgs vai kas tas bija, bet likās vienkārši, ka tūlīt... kaut kas izlīdīs no tiem stūriem un, nezinu, būs jāmūt. Nobijāties? Nebaidieties, ja tomēr Gaļazaru slimnīcā lifts jūs drošības nolūkos noved pagrabā, šeit nav nekā briesmīga. Spokus nesatiekam un arī ir norādes, uz kuru puse ir izeja.